drosmīgākajām komandām uzstādot jaunus rekordus plēves nobraucienos no kalna, Ogres pilsēta aizvadīs ziemas sporta svētkus. Sportiskais pasākums norisinās jau otro gadu. Tam izveidojies savs atbalstītāju pulks, kuru pārliecība ir nesalaužama. Ziema ir labākais gada laiks. Lai biežāk tāds būtu? Jā. Ziema patīk vispār? Jā. Kas ziemā ir svaršākais, ko darīt? Kad var slidināties no kalna. Jā, un arī pikoties. Ragavas nomainot pret hokeja nūju vai slēpes pret alpīnistu aprīkojumu sporta spēlē sev interesantas aktivitātes varēja atrast jebkurš. Lielākie svētki tika sagādāti bērniem, un sacensību rīkotāju vārdiem runājot, pieaugušiem vajadzētu ņemt piemēru. Pieaugušie varbūt ir aktīvi tādā ziņā, kad ir atnākšie saviem bērniem un viņiem palīdz to visu tā kā ragaviņas uznešana kalnā un pavilkāšana kokā tikpat labi. Nu, viņi arī varbūt ir nedaudz netika aktīvi, cik ir aktīvāki bērni, un viņi vienkārši asistē viņiem. Sporta dzīves kūrētāji ir pārliecināti. Sportot var un vajag visu gadu. Katra sezona nāk ar savām priekšrocībām, un mierīga fiziskā atpūta ir viens no veselības stūrakmeņiem. Vienreiz pa ziemu jau varētu, nu, vajag tā, ka tiek saorganizēta visi, kam ir interesē un kas grib, un īpaši bērni, lai nāk un piedalās, un ja mums ir zilie kalni, tad tieši zilijos kalnos, arī mēs organizējam vienmēr šo pasākumu. Lai gan zaļā ziema te ir pārdzīvota, vēl nekas nav nokavēts. Sniegs no Ogres zilajiem kalniem nekur nav pazudis, un ņemot vērā aizvadīto gadu pieredzi, turēsies vēl vismaz pāris nedēļas. Dats Trabocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.